Re, viss ēters ir te! Evakuēties tagad, jo, ja dambi pāraus un ledus ūdens masa ieplūdīs pilsētā, evakuācija praktiski būs neiespējama. Šādu stingru brīdinājumu šodien saņēma jēkapilieši. Pilsētā upes kalo ārā dambi, kas aiztur ledus un ūdens masu. Lai dambis noturētos, to stiprina ar smilšu maisiem, bet garantēt neko nevar. Kāda situācija šobrīd ir Jēkapilī, to gatava stāstīt mūsu filmēšanas grupa, kas jau kopš vakardienas strādā pilsētā. Un tieši šodien man pievienojas kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Sveiks, Dāvid! Kāda šobrīd ir aktuālā situācija? Sveika, Anda, un labvakar, skatītāji! Viss dienas garumā situācija Jēkapilī saglabājas ļoti dramatiska. Pagājušās nakts laikā ūdens līmenis kāpa, un šīs dienas laikā viņš nav būtiski krities. Glābšanas dienas strādā 24 stundu režīmā. Vakar satikām vairākus zemesargus, kur teica, ka viņi bez mītas strādā jau vairāk nekā 20 stundas. Un viņi bez šaubām nav vienīgie, kuriem ir ļoti garas stundas šobrīd šeit darbojoties. Un arī šobrīd mēs atrodamies aptuveni kilometru attālumā no Daugavas krasta. Un šeit mēs redzam, ka notiek mēģinājumi glābt kokmateriālus no kāda uzņēmuma. Un šīs dienas laikā arī ļoti ir palielināta šī teritorija, no kuras cilvēkiem ir jāevakuējas. Kopš ziņojām ziņās 6:00, teritorija ir vēl vairāk pagarināta. Principā visas pilsētas garumā tie ir aptuveni 5 kilometri, no kuras cilvēkiem ir jāevakuējas. Un viena no problēmām ar šo ir tas, ka cilvēki atsakās pamest savas mājas. Arī vakar reportāžā, veidojot nakts reportāžu vakar, mēs novērojām, ka cilvēki atsakās pamest savas mājas. Un tad, kad jau ūdens smeļās istabā, tad zvana glābšanas dienestiem, bet tad glābšanas darbs ir daudz sarežģītāk veikt. Un viena no problēmām, kas pastāv, ka ja gadījumā tiešām izskalos dambī caurumu, tad pilsētā ienāks vižņi un pār vižņiem ar... Glābšanas dienas ar savu laivu var pārvietoties, nu, gandrīz vai nevar. Un šie glābšanas darbi var ļoti, ļoti, ļoti sarežģīti. Tāpēc Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas aicina nekavēties un pamest savas mājas cilvēkiem, kas dzīvo salīdzinoši tuvu dambim. Lūk komentārs. Gribētu ļoti aicināt un uzsvērt tieši to, kad tā evakuācija ir ļoti nopietni nepieciešama. Jo pretējā gadījumā, ja sāk iet šis te ūdens un vižņi pāri dambim, tad līdz ar to pēc tam mēs vairs nevarēsim piekļūt pie šiem iedzīvotājiem un tā evakuācija būs tiešām apgrūtināta. Un no šīm te skartajām bīstamajām zonām arī mūsu darbība varētu būt ierobežota un šī palīdzība varētu nesekot pirmo minūšu laikā. Dāvid, kas šīs dienas laikā tika darīts dāmja aizsargāšanai? Principā, pēc mūsu novērojumiem, visu dienu tika pavadīta mēģinot likvidēt to postu, kas tika nodarīts pagājušajā naktī. Pilsētas dambīm kreisajā Daugavas krastā tika vairākās vietās izveidojās izskalojumi, tādi kā neliela strautiņa, kuri ļoti strauji var kļūt arvien lielāki. Un arī jau tas sākās naktī, un arī šodien visas dienas garumā uz dambja strādāja ekskavātori, kas visu laiku lika klāt jaunas smiltis, tās pieblietēja, lai neveidotos šāda problēma. Un arī šobrīd viņi turpina darbu, tur bez mitas visu laiku notiek darbība. Bet šodien Jēkabpilā apmeklēja arī amatpersonas. Viens no tiem bija iekšlietu ministrs, un viņš sacīja, ka šobrīd viņš ir aprunājies ar domas priekšsādātāju, situācijas zina, un šobrīd papildus palīdzība nav nepieciešama pašvaldībai. Lūdzu citātu. Šeit ir zemesargi. Ja vajadzēs, arī būs bruņotie spēki, nu, tādi īsti jau šobrīd nav jau arī vajadzīgi sabraukt cilvēkiem, kur te brīdī nezināt, ko darīt un vairāk traucēt to vietu piezīme. Arī nu, man šķiet, ka tas stress ir pārāk liels nu, valdošais. Man šķiet, ka es te vēlreiz saku, pašvaldība ar to tiek arī galā un nu, šobrīd arī organizē visu. Tas, kas kā arī jādara. Dāvid, vai šobrīd ir kāda lielāka skaidrība par notiekošo, par notikumu attīstību? Šobrīd neviens to neuzņemās prognozēt, jo ir ļoti, ļoti grūti pateikt. Dambis šobrīd turās, bet tai pašā laikā ir ziņas, ka tā stiprība samazinās, bet kā tā samazinās, kā to nomērīt, tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Visu laiku mēģina vest klāt smilts un to papildus stiprināt, bet
kas notiek zem viņa, kādi izklājumi tur veidojās, tur ļoti grūti pateikt. Bet problēma, kas vēl šobrīd veidojās Daugavpilī, ka ūdens līmenis ir tik augsts, ka šobrīd mēs atrodamies tās Daugavpils pusē, kurā nav dambja. Skatoties pa Daugavas straumi uz augšu, Jēkabpils, atvainojas. Un šeit ir sakaru tornis, kuram apkārt jau ir aplūdis viss. Un šis ir aptuveni kilometru no krasta. Un principā šis ūdens ir ienācis šeit pilsētā jau tā kā no dambja aizmuguras. Nevis pār dambjiem vai caur dambjiem, bet vienkārši apkārt pilsētā un uzbrucis pilsētai no aizmuguras. Mēs paliksim šeit arī šonakt visas nakts garumā, vēstīsim arī nākamajos ziņu izlaidumos un, protams, par aktuālo informāciju ziņosim arī Latvijas televīzijas ziņu dienesta sociālajos tīklos un sabiedrisko mediju portālā lsm.lv. Atgriežamies studijā. Paldies tev, Dāvid. Tātad man kolēģi Dāvids Frēdenfelds un operators Ivo Žepickis turpina darbu Jēkabpilī.